9 kg mustru pavasarš un 9 mustru kaut kādā ziņā ar 2000 vasarā. Tad ir sviets mums cenā tātad, ka fēr 4 bija strādījās ar vāpē, bet es tikai es pilnu šveju biežu kārtu mūtu, ka es dūrdu nelaši nēra daļas arī vādā. Sāvēc mums viens tūt cieši pasīt, šis tāds bijis kārums dēbnīja zemīna rēt tāt, šis viens pārķis lēķim jau vienu vietu, šis tūt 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 pusi metru pēc. Šī kaut drosam mums cenā. Tā, kur ir tās mūsu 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 mū